Re, viss ēters ir te! Rīgas Nacionālais zooloģiskais dārzs ar katru gadu pulcē arvien vairāk pašmāju apmeklētāju un arī ārzemju turistu. Jā, un nu pat kā pabeigts darbs pie tā attīstības vīzijas nākamajiem 12 gadiem, un šorīt par to runāsim ar zooloģiskā dārza valdes locekli Aneti Bilzēnu. Labrīt! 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 Jā, nu mēs tā vispārīgi nu pat raksturojam, sapcīt, Karīna, kad tu pēdējo reizi biji zoodārzā? Es biju šogad, bet ne vasarā, kaut kad pavasarī. Es laikam pagājušajā gadu vasarā, jā, bet mēs tā vispārīgi raksturojam, ka pieaug tas apmeklētājs skaits gan vietējo, gan, protams, arī turistu. Ziema varbūt ir tāds klusāks rudens ziemas sezona, bet kā šovasar un šogad tā pieaugoša tendence ir apmeklētājiem? Faktiski pēdējo gadu laikā noteikti mēs esam darījuši tik daudz, lai Rīgas zooloģiskajā dārzā apmeklētāji būtu ne tikai vasarā, kas ir ļoti raksturīgi mūsu platuma grādiem, nevēl te minējāt par vasaru, bet tieši pārējās sezonās, un Karīna jau teica par pavasari, jā, šogad mēs piestrādājām pie tā, lai mums būtu Marta kaķi. Lai būtu šie fantastiskie pārīši pavasaros martā, aprīlī, maijā, kad ir ļoti skaists, un kad dzīvnieki arī ir ļoti aktīvi, viņi ir daudz aktīvāki. Amūrs tīģeris pavasarī, ziemā ir daudz aktīvāks nekā tagad vasarā. Mm-hmm. Jā, mēs, protams, pieminējām arī šo skaisto skaitli plānā, kas ir ierakstīts, miljonus apmeklētāju. Cik reāls ir šis mērķis un cik tālu no tā jūs esat šobrīd? Varbūt sākšu ar mazu atkāpīgi, jo pirmajā brīdī skaitlis miljons liekas diezgan izaicinošs. Šobrīd apmēram vidēji mēs esam no 250 līdz 350 tūkstošiem apmeklētāju gadā, atkarībā no dažādiem faktoriem. Bet vēsturiski mēs esam sasnieguši gan 700, gan 800 tūkstošu apmeklētāju robežu jau. Līdz ar to mēs varam teikt, ka mums vajag tikai mazliet ieguldīt interesantās ekspozīcijās, inovatīvos piegājienos, mārketingā, pastāstīt par to, kur mēs esam stipri, un tikai mazliet pakāpties uz augšu, un tas miljons būs klāt. Un tas ir stāsts par tiem jaunākajiem 12 gadiem un jauno attīstības vīziju. Kas ir tajā iekļauts, kas ir tas jaunais, inovatīvais, ko esat iecerējuši? Varbūt sākšu ar to, ka tas nenozīmē, ka mēs mainīsim pilnīgi visu, un tas nenozīmē, ka 12 gados nebūs nekā jauna, un tikai pēc 12 gadiem pēkšņi būs kaut kas interesants. Nē, mēs strādāsim 7 etapos, un pirmai ekspozīcijai jeb Himalajiem, kas būs gatava jau pēc 3 gadiem, mēs esam sākuši gatavoties jau šodien. Un tas būtiskākais no izmaiņu viedokļa ir tas, ka zoodārs vairs nebūs tādu dažādu atsevišķu dzīvnieku ekspozīciju, bet tie būs tādi pasaules apgabali ar vienotu autentisku noteiktu vidi, kurā dzīvo gan tie dzīvnieki, kur ir redzami gan tie augi, gan arī tā autentiskā iepriekšējā cilvēku vide. Es jau minēju par šiem te Himalajiem un Tibets ciematiņu, kas pie kā gatavoties esam sākuši jau šodien. Un informācijas centrs būs Tibets ciematiņā, un jūs varēsiet pienākt un uzsiet savu karodziņu tieši tāpatās, kā tas ir Himalajos. Un mēs paši tā savā vidū domājam, ka ja mēs uzkāpsim šajās augstajās Himalaju virsotnēs, tad mēs noteikti arī pārējos šos te etapus sasniegsim. Un ja jūs man jautājsiet, kādi dzīvnieki tur būs no jauna, pilnīgi jūtu, tad es varu teikt, ka Rīgas zooloģiskajā dārzā būs sastopams sniega leopards un melnais lācis. Jau šobrīd jūs varat sastapt manulu, Mišmī Takinu, pāvus un ieiešana šajā te Himalaju nokalnēs, lai uzkāptu Himalaju kalnos arī zooloģiskā dārza ietvaros, ies caur arī šo te, kā jau es minēju, floras takām un arī fauna atkarībā no tā, kā iesim caur šīm takām mainīsies. Mm-hmm. Un tad, kad mēs pieminam Himalajus, tad mēs vienmēr domājam arī par kiangiem. Un, piemēram, kiangi, kas šobrīd jau ir sastopami Rīgas zooloģiskajā dārzā, 50. gados vispār pirmo reizi ārpus Ķīnas parādījās vienā no zoodārziem pasaulē. Tā kā tas kārtējo reizi pierāda to, cik profesionāli un vēsturiski zinoši mēs esam. Jā, protams, ka šādus plānus nav iespējams realizēt bez ieguldījumiem šajā 12 gadu termiņā. Kādi ir tie plānoti aptuveni ieguldījumi, kas būtu nepieciešami, lai tiešām to visu varētu realizēt?
Šobrīd mēs esam aprēķinājuši, ka no šī brīža viedokļa skatoties, šie septiņi etapi varētu izmaksāt apmēram 45 miljoni. Protams, būsim realisti, saprotam, ka naudas un ieguldījuma vērtība var dažādi mainīties, līdz ar to iespējams, ka kaut kādā proporcionālā apjomā šīs summas pieaugs, bet tas ir tā skatoties šo 10-15 gadu griezumā un katrai atsevišķai ekspozīcijai šīs te summas nav varbūt tieši proporcionāli dalāmas uz septiņi, bet mēs sākam ar attiecīgi ieguldījumu ziņā varbūt mazāk ieguldošo ekspozīcijas daļu ar šo te Himalaju apvidu. Un tas ir tikai 2 miljoni uz kopējā fona. Un tad, kad Himalajos būsim uzkāpuši, tad arī nāks nākošie. Nākamās virsotnītes tiks sasniegts. Jā, varbūt, lai ieskicētu tīri, lai cilvēku saprastu, piemēram, varbūt jums ir kāds cits skaidrs, bet piemēram, es pajautāšu, cik vispār dienā izmaksā vai mēnesi izmaksā visu dzīvnieku pabarošanu. Jo skaidrs, ka to izmaksu ir ļoti daudz, bet lai saprastu, kāds varbūt tur saka, jā, kāpēc mums nav tur vairāk žirafas vai kāpēc nav ziloņu. Un vēl kaut kāds lietas, ko cilvēkiem vienkārši gribas, protams, iztēlē uzreiz uzburt visu, bet lai palīdzētu saprast tiešām, jā, ka tas ir ļoti dārgs prieks un cik sarežģīti tas ir, jā, varbūt vai arī kaut vai saorganizēt kāda jauna dzīvnieka atvešana, varbūt jūs varat ieskicēt arī ar kādiem skaitļiem. Noteikti, bet te es vairāk teikšu, ka tas mūsu limitējošais faktors ir varbūt nevis šīs izmaksas dzīvnieku labturībā, dzīvnieku barošanā, dzīvnieku dažādu enrichment, kā mēs sakam, rotaļu organizēšanā, bet tieši teritoriālais princips, jo mēs ļoti labi saprotam, ka dzīvnieki mēģina aizņemt konkrētu savu teritoriju, un tas nozīmē, ka ja tur jau ir viena ģimene, tad otrai ģimenei, lai cik liela šī teritorija izskatītos, blakus vietas nav. Piemēram, vakardien es redzēju, kā zebras mēģināja izdzīt absolūti visas pārējās 20 antilopes no gandrīz pusi hektāru teritorijas. Jā, tā ka šī ir vienlietiņa, bet piemēram, žirafs, lai šodien pabarotu vienu žirafi, mums vajag 25 eiro dienā. Tātad kopumā mēs rēķinam, ka mums ir apmēram 2 līdz 3 tūkstoši eiro dienā uz visu mūsu iemītnieku, kā mēs sakam, pabarošanu, jo daži ir ļoti specifiski, daži ēd tikai mango un dažiem garšo garneles. Un nevis vienkārši garnels, bet tīģer garnels. Tieši tā. Un mums ir jāsaprot, ka mums ir jābūt tik profesionāliem, lai nevis piemeklētu kaut ko līdzīgu un lētāku, bet lai patiešām rūpētos, lai viņš saņem to, ko viņš arī dabā atrod. 25 eiro vienai žirafēs ap citu vakilijai. Nu pat bija 3 gadu jubilēja. Cik tur tās dzimšanas dienas ballīti izmaksāja? Višku vairāk varēja piemest višķīt, lai... Jā. Kūka bija. Un kūku mēs pasniedzām kopā ar žirafs mammu Oksanu un arī ar mūsu viesiem tās dienas aicinātajiem zoodārzā. Jo starp citu žirafītei visvairāk garšo viss, kas ir saistīts ar ķiplokiem. Viņi ir gatavi visus veselīgos vitamīnus apēst kopā ar ķiplokiem. Bet žirafītes interesanti, mums ir gan Kimī, kuram ir 15 gadi, gan Vakīlijai, kurai tikko palika 3 gadi. Ap divi ir lauvas, viņi ir dzimuši lauvas mēnesī. Un mēs ļoti gaidam, ka drīz zoodārzā, drīz tas ir pēc šo te dzīvnieku skatījuma, pēc pāris gadiem varētu būt arī mazas žirafītes. Noslēgumā, protams, jāpajautā arī par to, kā šobrīd tiek galā ar to esošo faktisko situāciju vai ir kaut kādi jostu savilkšanas plāni, jo cenas pieaug visiem visur, noteikti tas būtiski skar arī jūs. Viennozīmīgi un noteikti, ka energoresursi ir numur viens, par ko mums ir jādomā. Līdz ar to mēs esam ļoti nopietni strādājam pie efektivitātes, bet mēs vairāk fokusējamies nevis uz to, kā ietaupīt, bet kā uzaicināt vairāk viesu. Un mēs patiešām strādājam gan uz Latvijas tirgu, gan uz šīm četrām sezonām, lai katrs no jums atnāktu 4 reizes un arī ziemā, gan arī uz Baltijas turistiem, kas ir mūsu viesi šobrīd ļoti intensīvi. Un tādēļ es varu teikt tā, ka jā, mēs gatavojamies rudenim ar ļoti lielu piesardzību, bet es nevaru teikt, ka mēs esam tādi
izmisuši, ka mums varētu būt jāatsakās no kaut kādu noteiktu izdevumu vispār veikšanas. Un arī rudenī un ziemā būs ko redzēt Nacionālajā zoologijā. Mēs jūs ļoti gaidīsim visus ciemos un apmeklētājiem. Es vēlreiz atgādinu, ka rudenī un ziemā ir virkni dzīvnieku, kas ir daudz aktīvāki, interesantāki. Un patiešām jūs ieraudzīsiet varbūt kādu tādu dzīvnieku, kas līdz šim vispār nav bijis pamanīts vasarā. Brīnišķīgi. Jā, tā kā, jā, varam vēlēt, lai tās apmeklētājas traumas neizsīkst, jo skaidrs, ka arī krīzē cilvēkiem vajag pozitīvas emocijas, vajag prieku un skaidrs, ka zoodārzā to var iegūt. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies. Sarunājamies ar Rīgas Nacionālā zooloģiskā dārza valdes locekli Anetību.